sociāldemokrātija man šķiet, ka mēģina salāgot dažādās tās sabiedrības intereses, vai ne? Jo no vienas puses mums ir, nu, teiksim, mums ir brīvais tirgus, bet no otras puses mums vajag arī, lai cilvēki justos pasargāti no dažādām, nu, gudri sakot, eksternalitātēm, vai ne? Lai mēs patiesībā caur valsti kopumā rūpētos par sabiedrību, nevis liktu katram par sevi. Man sauc Igors Kļaviņš, un esmu šobrīd Rīgas domas deputāts. Tas bija 2016. Gads, kurā notika gan Brexits, gan arī Trumpa ievēlēšana Amerikas Savienotajās valstīs. Un tas man bija, nu, tāds patiešām pēdējais piliens kaut kāds, ka man vajadzētu arī iesaistīties vietējā Latvijas politikā. Un tad, protams, 17. Gada februārī dibinājās progresīvie, un es tad arī attiecīgi iestājos. Viena lieta, kas man vienmēr ir kā cilvēkam arī rūpējusi, ir, protams, nu, tāda, nu, sociālais taisnīgums kaut kādā ziņā. Jā, es atceros, ka man arī skolas laikos nekad nav paticis, ka bērni, teiksim, viens otru apceļ. Es vienmēr esmu juties ļoti diskomfortabli tādās situācijās un centies to labot kaut kādā ziņā. Un otras puses, nu, man rūp tiešām mūsu vide, mūsu klimats. Eiropas parlaments ir svarīgs, nu, tāpat tās, ka ir svarīga Rīgas doma, tāpat kā ir svarīga arī Saeima, jo Eiropas parlaments, nu, rada ļoti daudzas direktīvas un noteikumus, kas ietekmē mūsu ikdienas dzīvi. Es domāju, ka pirmkārt ir svarīgi, lai, nu, teiksim, jauniešu balss un jauno cilvēku balss daudz skaļāk izskan Eiropas parlamentā. Lai arī tur ir kaut kāda reprezentācija mums, kā jauniem cilvēkiem, kas domā varbūt atšķirīgi no iepriekšējām paaudzēm. Un līdz šim, nu, ļoti liela daļa no politikas bija tiešām fokusēta uz daudz vecākiem cilvēkiem. Nu, tādā ziņā, ka kandidāti bija daudz vecāki. Es vēlētos tiešām aizliegt kažokzvēru audzēšanu visā Eiropas Savienībā. Man ir liels prieks, ka Latvijā mēs esam panākuši ļoti lielu progresu šajā jautājumā. Un man liekas, ka ir diezgan vienkārši un diezgan pašsaprotami, ka mēs to panākam arī visā Eiropā. Un arī daudz citi, teiksim, dzīvnieku labturības nosacījumi ir panākami un izpildām pilnīgi visā Eiropas Savienībā. Jā, tas būtu kaut kas tāds ļoti konkrēts un viens, bet, nu, tur jau ir ļoti daudz jautājumu. Mums vajadzētu reformēt mūsu kopējo lauksaimniecības politiku, lai tā prioritizē vairāk mazos un bioloģiskos lauksaimniekus un atbalsta tos, kas iekļauj arī dažādas vides un klimata prasības. Mums vajadzētu tiešām regulēt arī, nu, teiksim, mākslīgo intelektu un visas šīs te jaunākās tehnoloģijas visā Eiropas līmenī. Jo Latvijas līmenī, nu, tas būs par maz. Jā, nu, kaut kā tā. Domājam par lielajām problēmām visā Eiropā, kuras mums jārisina kopīgi. Progresīvie noteikti būs visskaļākā Ukrainas atbalsta balss Eiropas Savienībā. Progresīvie noteikti aizstāvēs dabas vērtības visā Eiropas Savienībā. Un progresīvie, nu, domās arī par sociāli mazāk aizsargātajiem visā Eiropas Savienības līmenī. Šobrīd ir noteikta Eiropas Savienības minimālā alga kaut kādā ziņā. Un kaut ko tādu pašu vajadzētu izdarīt arī ar pensijām. Un tas arī ir jāveic visā Eiropas Savienības līmenī.